Mieru tev un tavam namam jaunā Dieva žēlastības dienā. Šis ir vēstījums īsi par galveno. Vai tu par sevi domā tā, kā par tevi domā Dievs? Ko tu par sevi domā? Kas tu esi? Kāds tu esi? Pāvils vienā no savām vēstulēm raksta, ka mēs neskatāmies viens uz otru no ārienes. Mums vienam uz otru jāredz, mums vienam otru ir jāredz tā, kā mūs redz Dievs. Un kā tad viņš mūs redz? Kā mēs to varam zināt? Vai mēs kāds Dievs, ka mēs varam zināt, kā Dievs uz mums skatās? Runājot par žēlastību, mums ir jāsaprot, ka kas ir žēlastība? Žēlastība ir, ka Dievs uz tevi skatās tā, it kā tu nekad neko sliktu nebūtu izdarījis, ar vienu nosacījumu. Ja tu piederi Jēzum, ja tu atzīsti, ka Jēzus upuris ir dots tavai glābšanai, tavai grēku piedošanai, un ja tu atzīsti sevi par Dieva bērnu. Un tālāk mums ir svarīgi saprast un zināt, ne tikai saprast, bet zināt. Zināt to, ka mēs jau neesam tādi, kādi mēs sevi redzam. Viens no labākajiem veidiem, kā iepazīt sevi, to jauno radījumu, ko Dievs ir mūsos ielicis un mūsos veido pēc piedzimšanas no augšienes, pēc Jēzus pieņemšanas savā dzīvē par savu glābēju un kungu, ir svētie raksti, Bībele. Un, manuprāt, tik daudz, kā Dievs par mums ir izteicies no visiem saviem rakstiem, visvairāk ir Pāvila vēstulēs Efeziešiem, Kolosiešiem un, kura bija 3. Filipiešiem. Kad mēs lasām šīs vēstules, vai mēs asociējam sevi ar to, kas tur ir rakstīts? Piemēram, 2. nodaļā vēstulē Efeziešiem rakstīts. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos, kuros reiz dzīvojāt, pakļauti šīs pasaules varas nesējam, gaisa valsts valdniekam, garam, kas vēl tagad ir spēcīgs nepaklausības bērnos, tajos, kas nav paklausījuši Dievam. Bet Dievs, bagāts būdams žēlastībā, savā lielajā mīlestībā, ar ko viņš mūs ir mīlējis, arī mūs, kas savos pārkāpumos bijām miruši, darījis dzīvus līdz ar Kristu. Cik bieži mēs dzīvē iedomājamies un aizdomājamies par to, ko Dievs priekš mums ir izdarījis, cik viņš patiesībā ir labs un cik ļoti, ļoti viņš ir tevi mīlējis. Kas tu esi? Vai tu zini, kas tu esi? Bībele saka, ka tu esi svēts, šķīsts, taisns, taisnots. Grēki tev ir piedoti, ja tu piederi Kristum. Ne tad, ja tu saki, nē, ok, es gribu būt svēts, šķīsts, taisns, bet tikai bez Jēzus. Nē, paldies, man Jēzu nevajag. Patiesībā Dieva mīlestība, to pat nevar aprakstīt, to pat nevar vārdos izteikt, to pat nevar ar prātu aptvert, cik ļoti Dievs tevi ir mīlējis. Un viņš uz tevi skatās nevis tā, kā tu domā, vai kā cilvēki kādi par tevi domā, bet tā, kā viņš ir teicis savā vārdā. Un Pāvila vēstules ir, un arī evaņģēlija ir lielisks rādītājs un tāds, fundaments, pamats tam, kā mums par sevi jādomā, kā mums par sevi jārunā, kā mums pret sevi jāizturas. Ir visiem zināms teiciens, ka mēs nevaram mīlēt citus, ja mēs nemīlam sevi. Un es jau esmu dalījusies ar to, ka 1. janvārī es pamodos ar vārdiem, ja mani vārdi paliek jūsos, ja Dieva vārdi paliek mūsos. Cik gan liela nozīme ir tam, ka Dieva vārds rakstīts par mani, rakstīts par tevi, paliek mūsos iekšā. Jēzus teica,
es esmu nācis, lai jums būtu dzīvība un pārpilnība. Mēs nevaram būt dzīvībā, ja mēs par sevi domājam nāvējošas domas. Tās domas, kas neatbilst rakstiem. Mums vajag apzināties vairāk, domāt par to vairāk, ko Dievs par mani saka. Jo patiesībā nav jau būtiski. Tu esi pamanījis, ka tad, kad tu kādu satiec uz ielas, kādu pazīstamu cilvēku, kuru tu pazīsti no ārienes, tu viņam saki sveiks, kā klājas. Bet būsim godīgi, mūs nemaz neinteresē tas, kā viņam klājas. Mēs to izdarām tikai pieklājības pēc. Jo tūlīt pats sarunas gaitā mēs atklājam to, ka es neesmu dzirdējis viņa atbildi. Un tāpēc mēs esam aizgājuši un notrulinājuši šo te saskarsmes punktu, līdzam paldies labi, kā tev. Bet patiesībā, šorīt ar vīru mums bija saruna par to, ka daudz cilvēki dzīvo pacieši savā ķermenī vēzi, neapzinoties vai zinot to un pieņem to kā tādu, savu likteni. Un aizvien vairāk cilvēku slimo ar tādām neārstējumām slimībām. Un kāpēc? Un mana atbilde ir iekšējās pasaules nesakārtošanas dēļ. Tad kā sakārtot šo iekšējo pasauli? Domājot par sevi tā, kā domā Dievs. Jo patiesībā nav jau būtiski tas, ko par mani teiksi tu vai kāds cits. Būtiski ir tas, ko par tevi saka tavs Dievs. Un kā to zināt? Atver Bībeli un izlasi, ko Dievs saka par tevi. Jau vecajā derībā, Jeremijas grāmatā, viņš saka, manas domas par tevi ir glābšanas un miera domas. Bet kādas ir tavas domas par tevi? Ko tu par sevi saki? Es neaicinu tagad iet uz ielām un lielīties, es esmu svēts, šķīs, taisnīgs, un ja kādam kaut kas nepatīk, tā ir jūsu darīšana. Ne par to ir stāsts. Bieži vien mēs par sevi savā iekšienē neesam gluži tik labās domās, kā gribētos, kā Dievam gribētos. Tāpēc mans šodienas vēstījums ir par to, ir aicinājums padomāt un vairāk domāt par to, ko Dievs par mani ir teicis. Šajā sakarībā svētdien 30. jūnijā man īpaši uzrunāja un stiprināja mana mācītāja Mūda Rozolinkeviča svētruna par to, kāda nozīme ir tam, ko cilvēki par tevi saka. Bet tam, ko Dievs par tevi saka, tam gan ir nozīme. Cilvēks tevi redzēja, apskatījās, sasveicinājās, varbūt vienkārši pagāja garām, un tās domas, kas viņam bija tajā brīdī, pēc dažām sekundēm izgaisa, un viņš domāja par kaut ko citu. Bet tavai mūžībai svarīgas ir tās domas, ko par tevi saka Dievs. Un lai zinātu to, un lai paturētu prātā, ir svarīgi zināt, ko par mani runā Dievs, ko viņš ir teicis, un vēl vairāk, viņš to ir ierakstījis un pierakstījis, un var teikt droši, stāv rakstīts, par mani stāv rakstīts, es esmu glābts, es esmu dziedināts, es esmu stiprs tai kungā un viņa varenajā spēkā, es esmu svēts, šķīsts, taisnīgs, jo Jēzus ir mana gudrība, mans svētums, mana svētapšana, tas gan ir svarīgi. Un, manuprāt, jo vairāk mēs strādāsim pie sevis, pie tā, ko Dievs teica par mums un paturēsim to savā prātā, jo gaišāka būs mūsu dzīve. Gaišāku mēs to redzēsim. Nepavelti Pāvils teica par to, kas svēts, kas šķīsts, kas taisns, kas patīkams, kam laba slava, par to domājiet. Un miera Dievs būs ar jums. Mīļais Jēzu, es tev pateicos un lūdzu, ka tu vadi mūs šodien domāt par sevi tā, kā
domā tu? Tu esi visu mums atstājis zināmu, tu esi visu mums darījis zināmu. Šī noslēpuma godība ir mūsu priekšā. Un, mīļais Jēzu, es pateicos tev, ka tu uzņēmies šo upuri, šīs ciešanas manis dēļ un palīdz man ieraudzīt sevi ar tavām acīm, lai šai pasaulē varu spīdēt kā spīdeklis, kā tavs spīdeklis, Jēzu, kā tavs liecinieks. Un es pateicos tev, jo zinu, ka visu, ko lūdzu, saņemu. Lai tev slava, gods un pateicība par to Jēzus vārdā. Āmen. Āmen.